Sveiks, skaidāša dezāra, man ir un šodien mēs turpināsim spēlēt Skyfactory 2 modu paku. Pastāsti, ko mēs esam izdarījuši starp epizodēm. Sāksim ar tavām bruņām, kas sastādas ir un... Tas ir Flux Infused Armors, nu, principā normāli iztur. Viņš īstenībā ir daudz labāks par manām bruņām, jo es tev iesītu ar 42 attack damage un cik tev dzīves noņemas, kur tu esi? Tāpat lejā. Rekurs tev iesiet un cik tev noņemas, nu, kā dzīvības? Kāds 8, 6. Un tas dažreiz ir, mazāk. Un tas ir 42 attack damage, kas manuprāt ir diezgan daudz. Mēs šeit pilnīgi visu aparatūru no vecās bāzes pārvietojam ar šeieni. Jā, te ir portāls, te ir... tu uzsēsi šitos, te? Jā. Lai labāk izskatās sadēk tādi. Jā, normāli. Un tad šeit mēs domājam ar laiku uztaisīt automātisku sistēmu, ka piemēram MI sistēmā mēs mums vajag stiklu un automātiski viss ieliksies iekšā šajos, šajās krāsnīs un smeltosies, bet mēs varbūt to darīsim nākamajās epizodēs, bet pastāsti, ko mēs plānojam šajā epizodē darīt. Šodien mēs iesim un šito te uz Endu, pieveiksim Ender Dragonu un izaudzēsim Ender. Dragon. Ender. Jā, mums ir, kuri mums ir portāli? Pie manis. 5, ok. Pirmkārt, labāk iedomu mani, tu māsies taisīt? Jā, māk. Nu, kur taisam? Taisam kaut kādā jaunā vietā, es domāju. Kaut kur es pagaidi? Pagaidi, nē. Tu atradīsim tieši vidu viens. Viens paimalā. Nu, ko tas šeit, jā, rekur. Šeit ir tas vidus un skaties, stāvu šeit iekšā un liec šādi te blokus, jo, ja tu liksi savādāk, tad viņš vienkārši nesrādās. Stāvu tur pa vidu, šeit pa vidu, un tad tā liec. Kas tu satais tos tur, jo tas nesaprot, kā tu satais. Jā, jā. Jo, nu, ja, piemēram, es darītu šādi, es liktu vienkārši šādi te apkārt, viņi nesrādāt. Man jāsā obligāti šeit pa vidu un jāliek šādā veidā. 2, 3, jā. Vai mēs tā misplaiso tāds, nē. 2 un 3. Ok, un tagad mums vajag enderācis. Ok, tas ir. Nu, un tagad man ir enderācis. Ah, ok. Un tad... Es jau visu sagatavoju. Bum. Nu, būs vai nebūs? Es arī iekšā, es pirmais. Jau iekšā? Jā. Vēl lādēs. Interesanti, cik ilgi mums lādēsies. Cerams, ka nenokrašos, ja kaut kas tāds. Vai ne? Kaut kas jauns endā. O, jo, cik. Va. A, mums nav bovs. A, nu, mēs varam vienkārši aizlidot un ar rokas asist. Ok. Wow, viņam diezgan daudz damage izdara ar vienu sitienu. Cik tev attack damage ir? Šo svordam? Jā. No 8 plus. Ko daram? Labi, es vienkārši ar savu zobu nosatīšu. Man šeit tas būs ātrāk nekā... Tikai mums viņš jāpievilina kaut kā. Mēģinu viņu not... Au. Vai kur... Nu. Tu tev būs vēl viens. Riebis, ka viņš visu laiku atjauno. Mēs jau varētu, protams, ar loku sašaut tos tur visus. Jā, mēs jau esam vispār parā kopē. Nu, to es zinu, mums es zinu, ātrāk. Mēs jau varējām īstenībā ātrāk. O, ir jau. Tā bija ļoti ātrā cīņa, tāpat kā ar vidu, atceries mums. Un interesanti, reku līmeņi. O, un reku portāls. Kā mēs dabūsim to dragonegu? O, tagad es jāpadomā. Vienīgais mēs varam saukt tāpēc. Nu labi, nekas. Mēs varam atnest blokus, maybe. Tūlīt, vai tā ir pisuna gadījumā nevarēja? Jā, bet kā? Es atceros, kā ar pisuna varēja darīt, bet pastāsti, ko tu gribēji darīt no... Ender Dragon? Ender Dragon Egg. Hačot viņu, tipa. Starp citu, man ir 5 miniature Yellow Heart un 5 ZV CO Essence. Laikam to izmeta tas tur pūķis, bet es paimšu pistonu. Tu gaidi, ja kas ir pūķis. Un blokus paimsim vienkārši kobolstonu. Jā, blokus atliksim apkārt. Tā, es zinīgi, jā, es pārvietoju to deep storage. Tā kā paimsim šoreiz marble kaut vai. Labi, es eju pie tevis. Gās, lai neikrit portālā. Tas vispār būs. Nē, nu... Nē, vienkārši iespavnosies šajā mūsu pasaulē. Tas var būt, jo es eju iekšā. Au, wow! Cik te daudz monstri vienā vietā. Ok, kur tu esi? Es esmu pie portāla. Ok, es redzu. Savā kartē. Ierakstiet komentāro zem šī videoklipa, vai man šo karti tur malā atstāt. Es viņu varētu pārvietot uz citu ekrāna stūri, bet es nevaru izdomāt. Pagaidi.
Labi, ņem blokus. Vienkārši aplies apkārt. Kā mēs labāk iet? Labi, šitā. Nu, atpagaļ. Aiziet. Ups. Es aizmirsu paņemt lever. Kā mēs viņu aktivizēsim? Kas man šeit ir? Nav man lever. Ne, pagaidi. Torš man arī nav. Žāk. Labi, nauksim paslēg. Šeit es aiziešu atpakaļ. Paņemsim slēdzi vai resam torču. Riebis, ka tik ilgi lādējis. Tas laikam ir nu, jā. saistībā ar serveri vai kaut kas tāds. Tā, lever. Kur septiņi leveri. Tā. Man patīk tas, kas iekšā šajā pasaulē. Un tie monci vienkārši mani, kas uz tās platformas uzpaunojas, izsit ārā. Uz platformas? Wow. Okay. Tā mani var nosis, man tik daudz dzīves atņēma. Tikko. Wow. Kur bija tā vieta? Šeit. Nu, mēģināsim. Jāsalaik bloki. Kāpēc es neredzu vispār šeit endermenus? Un mums vajag izslēgt tiešām ārā šo playera modu. Nu, šo te. Jā, jā. Bet, kas tas pa modu ir? Es nezinu, tur vienkārši rādi Minecraft uziņā virsū. Nu, varbūt, ja zināt, komentāros ierakstiet skatītāji, jo nu, mums nav idejas, kā mēs to varētu izdarīt, bet tad liksim šo slēdzi. Un ir, jē, viss ejam iekšā. Es cīnos atpakaļ uz bāzi. Es arī. Oh. Halo. Atceries to nelasīto tekstu. Jā, jā. Un esi šeit? Jā, esi. Tagad... Nē, nu sākumā atķeksēm visus šos achievementus. Tātad travel to end ir kill the ender dragon, jā, kur mums ir achievements hatch ender dragon and train it. Parādi, kā tas jādara. Tas bija tavs uzdevums, noskaidrot, kā to var izdarīt. Es ikmēr pagulēšu. Es gribu parādīt jums, skatītāji, ir tāda ļoti interesanta lieta. Zini to sleeping bag? Es uzspēršu F3 un ja es viņā guļu, es teleportējos, man Y ir mīnus 200, 300, 400. Cobblestones mums nav. Es kā krīdu voidā. Jā, diemžēl mums cobblestones nav. Es zinu, ka nav. Tūdus dabūšu solāru. Es taisīju, tūs aiziešu pakaļ, pagaidu viņam. Es saku, diešu taisīt vietu, kur hačot tur. Kad viņi tur šo cēlu. Kam tev vajadzēja kobulu? Nē, vairs jau nevajag, bet tev vajadzēja. Es biju starp epizodēm mēģinājis uztaisīt automātisku bloku kompresēšanas sistēmu, bet man tas īsti neizdevās šeit pie tiem saules paneļiem tādēļ. Nē, man inventori bija laikam. Jā, man ir iedomājis, es pazaudēju to visu deep storage ar tiem. Tas būtu labs, bet vispār es asarējos vienu lietu. Varbūt darīsim tā, ka es jau tagad uzticēšu sagatavot visu priekš hačošanas tā Ender Dragona. Es tikmēr varētu izveidot cobblestone to sistēmu, ka mums nu, no lavas un kā tas cobblestone ģenerators tas. Nu jā. Kas jau būs vajadzīgs priekš tā visa? Hačošana? Nu kas esmu pabeidzīt kā? Kaču uznāca augšā. Kur tu esi? Nu es esmu šeit. Šaukšā. Tur, okei. Okay. Tev vajag to deep storage tagad? Labi, es pašlaik ielikšu iekšā MI sistēmā. Labi, no sākuma mēģināsim to Ender Dragonu šeit. Es uznācu augšā. Nu, esmu. Wow, no. Obligāti tā vajag? Nu, nē, nu tas vienkārši tā satisīt. Tur ir vairāk veidi, bet es gribu tipā Ice Dragon. Jā, jā, ir tie. Uzpied, no. Labo klikši un Ice Dragon. Wow, Ice Dragon. Un tagad jāgaida, cik tur 3000 sekundes, lai varētu. Viņu ir stumdīt. Jā. Pasiet, tagad 3000 sekundes jāgaida. Viņu tas ir apmēram, cik jums neveiksīs. Ui, es neuziesiet, nu. A, vispār vēl varētu dabūt kaut kur šos dragonegus? Jā, es taču mašīnā te. Kaut kur sauc Lakie blokie? Kad, jā, vo. Pagaidēji, starp citu... Es šito eigu hačošu, tu varēsi par no citu atrast kaut kādu. Starp citu, es šitajā Staff of Traveling uzsaisīju šitos tēm, tos ančaurus, kas bija iepriekš atceries. Jā. Tā kā, paga, mums vispār jau varbūt ir dragoni. Mums ir trīs dragonegi vēl. Nice. Uzlikt, tagad tu vari... Tu vari, kā? Ja tu saliec dirbt, tad ir čies forest dragon. Pamēģinam. Kaut kur citu dirt. Uzvaru dirbt, piemēram. Mums nav dirbt, mums ir grās varbūt, ja mums ir grās. Jā, var grās arī dirbt. Labi. Forest. Nederrak, ja nemaldos, ir... Angel. Nederrak ir... Tev ir Angel Block. Fire Dragon. Jā. Nederrak ir vai nu Fire Dragon vai nu... Fire. Nether Dragon. Nu, fire.
Tad ir vēl Ghost Dragon, tas ir Iedomājies. kaut kur dziļi zem zemes. Varbūt vienkārši tos visus kaut kur šeit gaisā arī, vai arī, es nezinu. Sataisīsim un pagaidīsim, kamēr mums viņi izaugs un tad būsim atpakaļ. Nē, no sākuma uzsādām, es gribu redzēt, kā izskatās pārējās tās. Uzsēst šeit to sētiņu, ķipa. Jā, ok, šas. Re, kur teikt būs šitas te Dragon Egg. Šitas būs tavējs, jā? Laikam jā. Jā, re, kur ir kas Other. Kas tas ir pa puķi? Kas tas ir? Other. Ither. O, tas labs is. Tas kas labs. Tās ir? Ko viņš? Tas ir savādāks dragons. Nu, cits izskats. Un kā varam dabūt to Earth vai kā tur teici? Ā, tur vai... Ā, tas ir tāpēc, ka laikam gaisā tas ir tāpēc. Tur A, bet, zemes. Kādi ir puķu veidi vispār? Fire, Ghost, Nether, Ice, Water. Kā var dabūt Fire? Fire... Es nezinu, tur nederāks, laikam mums viņa nederāks. Pamēģi. A, mums es jau nav nederāk kā tās, laikam. Pagaidi. Neder... Tur arī der šitie, te kā tur šeit mūs nederbriki. Jā. Pamēģināsim. Labi, šeit pat augšā es vienkārši veidošu viņus visus. Cik vien mēs te varēsim. Man vēl ir divi šie te egi. Es uzliku to tur augšā, lai ledus neizkausīt. Ja labi, tās ar saprotu tagad. Tā, un tad tagad... un... Nether Jā, Dragon. Jā, rekur Nether Dragon. Es nezinu, kā Fire Dragon, Fire Dragon, tu laikam laik šito te uguni viņam virsū. Es pat īsti nezinu. Mums jau palika viens Dragon Egg. Un mēs varētu Water Dragon paņemt. A kā, tam ūdeni jābūt? Jep, ūdens vajadzīgs. Water... A mums ir tas neierobežotais ūdens, tas tur. Empirior's čalais. Jāpaņem Chunkloader, ne? Chunkloader strādā pasies? Jā, a, viņš visu laiku, viņš šeit visam pagaida pasīšos, cik liels ir. Man, tas ir man Tā, tas tavs. Uzliec lielāk un kāš rādījus. Jā, es uzliku, jā. Ok, mums vajag, man bloki ir. Nu, tad kur liksim to ūdens? Es tikai, nē, mēs nevaram likt tik augstu gaisā, jo viņš sasals. Virs cik Y sasal ūdens? Nesasal. Nē, sasals kaut kur Y 200, es nemaldos. Es pat īsti nezinu, labi, mēģināsim. Šeit kaut kur, jā? Apliec apkārtos. Mums vajag to ūdeni jau kaut kā sīlot, laikam. Nu, ne, lai viņš neizplūst. Ne. Pilīties tā. Uzbūvē vēl vienu lejeru uz augšu. Ā, sapratu, jā. Nē, nav obligāti, skaties, izrīsim šādi. Vot, jā, aplēs apkārtot tā. Es to te paņemšu. Nelēs tur. Un tad aizpildam šo visu un vajadzētu būt tā, ka mēs ieliksim iekšā šeit. A-au. Dragonegu un... Vata dragona, ideāli. Un tad uzsēst to sētiņu arī, lai viņi. Un tad tagad mums būs tāda gaidīšanas spēle. Varbūt es, kamēr mēs gaidīsim, uzsēsīšu to Cobblestone ģenerātoru. Un vispār daudz ģenerātors, lai mums ātri veidotos Cobblestone. Un tad arī drīz arī būsim atpakaļ. Un tagad ir pagājusi pusstunda un šie pūķi laikam. A, nē, vēl nav tieši pusstunda pagājuši sanā. Nu, mazāk. Vai arī... Nē, daži šitā maska anus. Bet pagaidu sanāk, ka... kā viņas var nositot? Redzi, šeit ir sitting falls. The dragon doesn't follow your commands. Bet jā, šis ir tas... Jā, kad izaugs. Šis ir tas ledus pūķis, viņš ir maziņš vēl. Mums vēl jāgaida 1800 sekundes. Tās ir laikam vēl... Nezinu, cik tas daudz ir, bet... Kaut kā pie 20 minūtēm. Jā, šeit mums ir tas... Ellis pūķis laikam, jā. Man īpaši patīk, kā viņš izskatās tā tekstūra tāda interesanta. Bet šeit mums ir tas ūdens pūķis, ļoti zils. Ļoti zils gan, ne? Un šeit mums ir šitas, šitas labi izskatās. Baby Other Dragon. Un šitam ir 1800 sekundes. Un nu mums šie pūķi ir izauguši. Un kas mums tālāk tagad ir jādara? Mums bija tādas problēmas, ka paņem, nu? Paņem zivi un vienu kaulu. Kaulu un zīvi. Kamēr es ņemšu tās visas lietas, mums bija pasāsts, kas mums bija pa problēmām ar šiem pūķiem. Kas šie pūķi, kamēr auga, kamēr es biju, nu, mēs bijām ārslēkā, kad viņi nolido lejā un viņi tur vispār neauga. Un viņi visu laiku lido lejā, viņi no fencēm iet cauri un no blokiem arī iet cauri. Un man redzēja fish un bone, ja? Jā. Labi, es paņēmu, kas man jādara? Vienkārši... Tad uzdējaukšā? Es paņemšu. Plikšu, kāpēc tu paņēmi to pūķi? Es gribēju to pūķi. paņem izvēlēs kuru? Šito. Ice Dragon. Tagad paņem ar zīvi viņu. Zīvi. Uzspēj labo plikšu zīvi. Ir, un tagad ar kaulu. Vajag vēl.
Okay. Viņam jau meklēt, o, ir, viss ir. Un tagad ar kaulu? Tagad, jā, un tad ar kaulu tas ir, ka viņš sēdēs un piecelsies. Ok, sitting false un sitting true. Ir. Viņš un interesanti tagad uzlaic sādlu un tad varēs lidot. Bet man jau nav sādala. Ir, tā ir peļņu sistēmā. Ok, pamēģināsim. Sādala. Vot šādi te ar kaulu sanāk, jā. Obligāti ar kaulu man vajag. Nu, tas, lai apsēdinātu un lai viņš stāv uz vietas, tad jā. O, kā jālido? Jālido ar R un... R ir uz augšu un F ir uz leju. R. Bet tur jāmaina settingos, karoči. Options, controls, un kur tas ir? Tur ir... Es nomainu visus, kas ir uz R, uz kaut ko citu un uz F arī. Labi, think uz F streaming, simple, multiplayer, movement, miscellaneous, mob writer. Mēģināšu mums atrast to modu. Par... Un šādi tas radās? Ar būtiņam varētu, ne? Jā, jā, un kā man, kā man ir jālido? R, varpēd, nu, tur ir R, lai viņš lidot uz augšu. A, nē, nē, jā. Man sanāca, jā. Tagad lido ar bolti, nu, ar tiem āvis ir divas priekšu un atpūt, tā kā grib. Wow, krūti. Viņš ir ātrasīsim, viņš man šiek ātrāks par parasto lidošanu. Jā, jā tas ir jau arī. Gai man jāsamaina vēlreiz setting, pagai kontrols. Es uzliku arī... bultiņas, tā kā. Jā, es arī tagad uzlikšu. Tā, kur fly down, tas ir uz leju, fly up, tas ir uz leju. Es atkal pārē, kur ir tātad. Tikai vajag invert controls, uzmanīgi, ka, piemēram, kaut uz augšu uzspēlētas, tiešām uz augšu arī lidotu. F5 uzspienu, wow, tik labi izskatās. Manam puķim ir zaļas acis. Galvenais, viņš tā kā stāv tā gaisā, interesanti izskatās. Man patīk īstenībā šis mods. Viņš tāds Mans interesants. Mans puķis visu laiku kaut ko psiho. Kādā ziņā? Nu, ķipā visu laiku mani vēl kādā. Ah, jā, tu biji iesitis tam nedara puķi, un viņš tur sāka, kā, pagā, air sitting, viņš tev sāka šaut, vairs nešauj tev vairs? Nu, skaidrs, bet tad varbūt es pieredināšu arī vēl vienu, paņemšu to LS puķi, pieredināšu, un tu paņem to. Jā, sadl, šādi te, un tad pagas pagulēšu no sākuma. Fish. A, fisi fish pie tevis. Fisi fish. Ah, jā, tūlīt. Pagulēšu tā. Kur tu esi? Kāpēc man seko? Es viņam uzlaku sitting true. Eko, ņem zivis. Reku zivis nomet pa vidu. Ai, nedabūji tu viņas. Dabūji zivis? Nē. Še. Zivis. Un tad tev būs tie divi, šitie man būs. Ok, tas ir. Un es jau tagad vajadzēja būt tā, ka var palidot. Ar viss līderis aplīs, man patīk. interesanti lieta ar šiem puķiem ir tāda, tā kā viņi bija nokritoši mums tur lejā, jo viņi nezin, kāpēc iet cauri blokiem. Viņi pie voida apstājas, viņi iekrit iekšā tieši voidā. Ā, tu domās, tur ir nestaukšē, ja? Es nezinu. Nu, nē, viņi tagad neiet it kā, paga, pamēģināsim. Nē, nu neiet, jā, neiet. Shift, pagaidi, es mēģināšu istumu. Viņi stāv tagad viņi nes, tagad viņi... Tagad viņš tagad stāv it kā, un viņš var kustēties, bet viņš neiet cauri vairs. Bet tad, kad viņi bija mazi, viņi varēja iet cauri sienām, tādēļ viņi krita visu laiku ārā, un tur pie voida apstājās, un kāši lidoja gaisā, un neauga tālāk. Labi, man paņemšu. Ir ideja, man ir viena lieta, ko es gribu pārbaudīt. Oh. Es uzvēju, tas sanāks. Tagadī. Mums vajadzētu varbūt nākamajā epizodē uztaisīt tādu pūķu vietu, kur mums ir pūķi varētu stāvēt. Ko tu izdarīji? Mazais puķis! Mazais puķis! Vēl viens ītar! Es paņemšu to otru pagaidi. Puķis mazais. O, sitting tā. Man tikai viena zivis atlika. Kas man vēl ir 5 zivis? Un kas ir jādara tālāk tagad? Nu, kas ir vienkārši ar zivi? Tu liek pamēģināsim? 5. 5. Šeit nolēs lai. Un tad ķipā piecel viņus un tad ķipā... Nafī, ko jūs darat? Pārojas viņu. ok, nu, lai viņi stāvētu uz... Tā, nu, lai viņam vajag... Nē, nu, ko jūs... Nu, nē, nu... Kas ir? Viņu vēs arī man nevajag mieras, lai lidinās man apakaļ. Sitting true. Labi, pamēģinām, un kas man jādara? Lai viņi stāvētu abi tie pūķi un ar zivi? Jā, stāvētu un zivi. Un būs kaut kas... Jā, arī kur ir mazais Ice Dragon. Ice Dragon, nice. Viņi ir lidos man pakaļ? Nē, viņi stāv uz vietas man. Ā, nu, uj, viņus vajag apsēdināt vod šādi un šādi. Bet jā, ierakstiet komentāros, kurš puķis jums vislabāk patīk. Piemēram, manos komentāros ierakstiet. Wow, paga, šitas ledus puķis sniegu lieku liek. Pasies.
Man tas puķis izskatās manā krāsā nekā viņš izgāja, viņš izgāja cauri sienai. Taisnīgi, viņi pagrūda. Bet kā daži iziet cauri, man neizgāja iepriekš. Es nezinu, kā tas īsti strādā, bet ierakstiet komentāros, kurš puķis jums labāk patīk no misterī puķiem. Tas zilais ūdens puķis vai arī šis, kas viņš skaitās, debesu puķis, laikam, jā? Jā. Vai arī, un kurš no maniem puķiem labāk patīk šis LS puķis vai arī šis ledus puķis? Man patīk šis ledus puķis pašam. Viņam tāds saurspīdīgi spārni. Labi, es paņemšu šo te puķi. Tev puķis aizlidoja. Viens. Jā, tā būs problēma. Šmiers! Mums aizies izdomāt, kā mēs varēsim viņus tā kā sakontrolēt. Varbūt mēs varam tiešām izmantot tos pašus līdus un kaut kā... Jā. Labi, nāc man blakus, lidojam kaut kur. Sitting through, o, sēdi. O, tā. Tagad lido. Tik labi izskatās īstenībā. Vai ne? Tā mute galvenais vēl veras vaļā tad, kad... Tos... Ideja? cik kā? Augstu var uzlidot? Thumbnail. Thumbnail, jā. Pagaidi, palido. O. Pagaidi, kur tu esi? Nē, lido man priekšā, es gribu thumbnail uztaisīt. Labi, nē, abi divi. Davai, nāc šurpu. Kur tu esi? Kur tu esi? Tu neredzi. Nē, nāc pie manas blakus, šeit. Ot tā, uz šito pusi. Uz šito pusi. Re, kur? Nu, lido taisni. Mēs mācāmies ar puķiem tagad lidot. Un pagriezies nevadz. Nu. O. Labi, būs. Un ir, jā. Thumbnails ir taisa, es jau nezinu, cik jau uztaisīt thumbnails. Bet jā, izskatās, mēs ar to arī beigsim šo epizodi. Manuprāt, bija jautra epizode, kā mēs ar šiem puķiem šeit ņēmām. ierakstiet komentāros, ko mēs bijām jums lūguši šajā epizodē, ko mēs varētu darīt nākamajā epizodē pēc jūsu domām un cik dzīves vispār ir. Kas? Viņiem 60. 60, wow. Diezgan daudz īstenībā. Nu, ir 30 sirsniņas. Kas ir? Zitātņi pat tā kā ar tiem zirgiem tur. Ar tiem tādu milzīgu tādu, tā kā, ne zobenu, bet ja pat tur skrien un tā kā, no katrs no savas puses un tā kā ir tādu milzīgu, zini? Laikam, bet cik es, ja šitas LS puķis bija šāvis tev, viņš arī ar kaut kādiem mobiem šaut vai? Es nezinu, mans, ka var ar melonu kaut kādu, ja nemaldos, es īsti neatceros. Labi, es piezīmējuši savu puķi. Dai, piezīmējamies ar tiem puķiem kaut kur. Mums jāizdomā, kur mēs viņus glabāsim. Tā būs daļai problēma. Nu, tas jau būs pārstāt epizodā. Tādēļ, jā, tad sākam... Pagai. Man ir vēl viena laba ideja, ko mēs varētu uztaisīt. Tu tur bija kaut ko no stikla taisījis, cik es atceros no paša sākuma. Es negarantu... bet to... Vai gaisvāk tas puķis. Bet ko mēs darīsim ar šiem te... Es nezinu. Labi, nekas, kad puķi dabūs damage, ja? Un īstenībā viņi pusotru Jem. Stundu aug, tos tikko sapratu. Jem, uzliec. es zinu, kas tas ir. uzliec. es nākšu labāk šajā stūrī, labā. Un kas tas, ko viņš darīs? Es laikam esmu redzējis, bet neatceros īsti. Tiedā. Un viņš sāk griezties. Golden Egg. Kā viņu uztaisīt? Vienkārši. Un skaties, kas ir. Kaut kāds. Viņš to visu laiku šādi griezīsies? Nu pas, tu zini, kas ir par šitā pa ola? Tas ir Golden Egg. Golden Egg, zelta ola. Tieši lieldienā. Un... Ok, viņi sāk lidot. Pagas paiešu labāk malā. Viņi sprāks. Ko? Fokus gan jau. Pagā... Ej, es varu iesiet tam blokam. O, es atvilku atpakaļ. Ē, man puķis man savāca. Un es tikai ceru. Kādi jēga? Ko? Mini-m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 ini
Šis būs mans tamde. Uzsēj sev arī tādu. Es jau pagaidu, man vajag savus Es pūķus. aš aiziešu pakaļ tam safārī, net. Ah! Kur mums ir safārī? Es gribu viņu saglabāt. Paņem divu safārī, ne? Nu, nām tu līd. Nu kas viņam tie pūķiem ir? Man viņi stāv uz vietas, it kā. Man gan viņi nestāv uz vietas. Vietas prispa... Ej, tu ir vietas vispār nolidājus, lai... Rūt, man arī aizlidoja. Nē, mani stāv uz vietas. Man... Nē, mani ir visu laiku piko, viņš... Labi, kurš man... Kur mans palika? Ej, kur ir? Vup, paņēmu.
Ir to labs safari, ne? Jā, ir. Šeit. Pagaid, nē. Uzsprāgs vēl. Nē, viņš sprāgs tikai tādā mazā rādījusā mašē. Iesiet tam blokam, iesiet tam blokam. Jei! Viņš tik mīlīgi izskatās. Viņš tā kā mini zombijs ir. Tik labi. Vajadzētu uzsēsīt thumbnail, ka ir pūķis blokus un vēl mini mī. Nu, ar visiem tiem pūķiem mīrā. Bet, nu, izskatās, mēs ar to arī beigsim šo epizodi. Tādēļ, ja tev patika šī epizode, neaizmirstos pēc laika, arī abonē mūsu kanālus, ja to vēl neesi izdarījis. Un tad tiksimies nākamajā epizodē. Mēs nākamajā epizodē varētu izpildīt vai nu tos visus farming age achievements, es domāju, vai arī par EMI sistēmu mēs kaut ko varētu vēl tad taisīt. Jā, tur bija kaut kāda automātiskā kraftošana un tādas lietas. Tādēļ, jā, tad tiksimies nākamajā epizodē. Man savs Dārmanar un...